Kādu virzību pašlaik iegūs sabiedrisko mediju apvienošanas process, kad koalīcija atlikus likuma grozījumu pieņemšanas steidzamības kārtā? Un vai steidzamības mazināšana nozīmēs vairāk uzmanības pievērst tieši mediju spēcināšanai, nosakot prognozējumu un arī atbilstošu finansējumu? Par jautājumiem, kas ir kļuvuši atkal karsti koalīcijas vakardienas diskusijās, šorīt mēs plašāk izveicāsim sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes, jeb SEPLP vadītāju Jāni Sīksni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Es saprotu, ka bija grozījumu plāns, likuma par tādu tehnisko ietvaru juridiskai apvienošanai sabiedriskajiem medijiem no 1. Janvāra. Ar to viss kā šķiet bija OK. Daudz maz līdz parādījās bažas par politiskajām manipulācijām un šo steidzamības balsojumā iebīdītiem papildu priekšlikumiem. Tad es vēlos sākt ar vaicājumu, kas bija tas, kas visvairāk SEPLP pārsteidza vai izbrīnīja šajos priekšlikumos, kuriem sākotnēji nevajadzēja būt šajā likuma projektā. Jā, tur bija daudz priekšlikumu. Ceturtdien parādījās, piektdien vēl tika papildināti. Nu, liela daļa, teiksim, tā bija pārsteigums. Un liela daļa no tiem paredzēja ļoti būtiskas izmaiņas, nu, kādas mēs noteikti nevarētu atbalstīt. Un tādēļ mēs gan vakar, gan arī iepriekš esam aicinājuši, ka tiešām šobrīd mums ir svarīgi izveidot vienotu uzņēmumu, lai mēs varētu iet uz priekšu ar struktūras attīstību un dažādu investīciju plānu izstrādi, un ka tādas lietas kā par valodu, kā par veidu, kā ievēlē valdi un padomi, ka tas šobrīd noteikti nav laiks un vieta, kur par to būtu jādiskutē. Nu, šie jau arī bija tie galvenie priekšlikumi, kas mūsuprāt bija ļoti pretēji tam, nu, kā līdz šim diskusija bija bijusi, gan par mazākumu tautību valodām, gan par pārvaldības jautājumiem. Tātad par veidu, kā ievēlē valdi, jūs sakat, kas šajos priekšlikumos bija tik pārsteidzoši? Riski manipulācijām, politiskai ietekmei? Tur, manuprāt, nevajadzīgas izmaiņas. Nu, šobrīd, manuprāt, šī sistēma ir labi sakārtota, gan kurš izvirza kandidātus, gan kāda ir kandidāta kvalifikācija. Šajā gadījumā kaut kā pēkšņi ņemt, nevajadzīgi ierobežot kandidātu loku. Mūsuprāt, nav nekāda pamata. Bet par strādāšanu tātad ārvalstu finansētās nevalstiskās organizācijās, kas arī, cik saprot, bijis. Ja? Nu, tieši tā. Nu, tas mums tiešām bija tāds negaidīts pilnīgi priekšlikums. Tas jau pēc tāda Krievijas likuma izklausās. Es piekrītu, tas tiešām neizskatās labi. Tādēļ mēs pat tā īsti nevaram to šobrīd ņemt nopietni, ja godīgi. Bet šajā brīdī, es saprotu, bažas raisījušie grozījumi ir vai atlikti vai atcelti. Apturēts ir šis apvienošanas likumprojekts, un tad faktiski vai neiznāk tagad, kā tas teiciens bija par bērnu izliešanu no vanniņas kopā ar visu ūdeni, tad apturēts arī viss tas tehniskās apvienošanas likumprojekts pašlaik? Jā, šobrīd ir apturēts viss. Nu, vakar tiešām notikumi risinājās kā dažā labā sporta spēlē. No rīta kā sākās tā līdz faktiski, dienas beigās, kad bija preses konferences pēc koalīcijas padomes, tad tā kā lietas nedaudz kļuva skaidrākas. Bet šobrīd viss ir apturēts, pilnīgi skaidrs. Es saprotu, ka mums ir jāgaida, kāda būs nākamie soļi Saeimā, jo šobrīd tad ir noņemta steidzamība. Nu, likuma projekts ies parasto gaitu trijos lasījumos, kas paredz, ka mums būs diskusijas par visiem jautājumiem un vēl kaut kādiem, kas mani visvairāk mulsina, ka izskan un kas arī radio vēstulē mani samulsināja tas, ka tiek apšaubīta šobrīd pati koncepcija, ja es pareizi saprotu. Šeit tiešām būtu svarīgi sadalīt divas lietas. Viena ir šie te likuma grozījumi, kas tika iesniegti, kur es pilnīgi piekrītu, ka radio un citiem ir pamats satraukumam un sašutumam. Bet otra lieta ir pati koncepcija, kura es negribētu piekrist, ka tā būtu sasteigta. Kā jūs domājat, kāpēc radio kolēģi pauž šādu nostāju? Nu, tas ir tiešām labs jautājums radio kolēģiem, bet es domāju, ka tur arī vēstule bija no divām daļām. Viena bija par konkrētajiem priekšlikumiem, un otra, ko es tiešām labprāt tiktos, mums arī nākamnedēļ ir paredzēta tikšanās kolektīvā Latvijas radio pirmajā studijā izrunāt, nu, kas tad vēl ir nesaprotams no pašas koncepcijas, kuras galu galā izstrādājām kopā ar Latvijas radio darbiniekiem. Nu, manuprāt, koncepcija pati par sevi neparādz nekādus lielus riskus redakcionālajai neatkarībai, patstāvībai, viedokļu dažādībai un tā tālāk. Un šeit man bija vakar dīvaini klausīties nedaudz, ka tiek teikts, ka ir sasteigts, kaut kas sasteigts. Nu, šie priekšlikumi, ko mēs pārnājam, tie tiešām vienkārši nokrit no gaisa, protams. Tādēļ jau mēs aicinājām tos vispār nevirzīt. Bet pati koncepcija, protams, mēs esam gatavi skaidrot vēl un vēl. Bet bija indikācijas, ka Latvijas radio kolēģiem varētu tapt šādu vēstuli, un ka vajadzīgs ir plašākas diskusijas vai ir vajadzīgs vēl plašāk izvērtēt šo apvienošanas procesu? Mēs
pēdējo reizi tikāmies radio studijā pirms divām, trim nedēļām šķiet. Un tad mums arī bija 2 stundu saruna. Jā, daudz no šīm bažām izskanēja. Protams, ka es vienmēr esmu apzinājies, ka radio ir liela daļa cilvēku, nu, kuriem vienkārši nepatīk šāda apvienošanās. Nu, būsim godīgi, un droši vien, ka nepatiks līdz pēdējiem. Ar to mēs vienmēr rēķinamies. Tādēļ mēs arī no paša sākuma nācām, un pirmajā reizē, kad mēs jau 21. Gada augustā tikāmies, ka mēs teicām, ka mūsu apvienošanas koncepcija būs bāzēta. Galvenais princips, ka netiek zaudēts nekas no līdzinējā labi strādājošā, un tā ir liela atšķirība no tās koncepcijas, kas tika izstrādāta pirms 10 gadiem. Kad visiem solīja, ka visi pēkšņi kļūs par saucamiem universāliem karējiem, ražos visu visām platformām milzīgā ātrumā un tad kaut ko varbūt nopelnīs vairāk. Mēs esam pārliecinājušies, pasaulē pierādījis, ka tā nenotiek. Ir radio, ir televīzija un tad ir multimediju platformas, kurā abi sadarbojās un tad ir daži cilvēki, kuri tiešām ir universālie karējevi. Un tieši tā mēs arī paredzējām, ka mēs saglabājām visas esošās platformas, bet nu, šī apvienošana ir vajadzīga, lai izveidotu struktūras, kas ļauj attīstīties straujāk un veidot nākotni. Būtisks jautājums pie apvienošanās, protams, ir sabiedrisko mediju finansējums. Un jūs pieminējāt preses konferenci vakar, kas notika pēc koalīcijas sēdes, un tiešām tur arī tādi interesanti momenti. Ritvars Jansons, kultūras ministrijas parlamentārais sekretārs, es viņu citēšu. Tātad, runājot par finansējumu, citāts, tas nu gan ir plašāks jautājums, jo tālāk par šo finansiālo nodrošinājumu vajadzīga plašāka diskusija, arī Saeimas komisijā, SEPLP vēl būs ļoti jāpamato, ko sabiedrība iegūs, apvienojot Latvijas radio un televīziju, un tad atbilstoši valsts arī noteikti reaģēs ar finansējumu. Ja tiek parādīts tas apvienošanās labums, ko skatītājs un klausītājs iegūs satura kvalitātes ziņā, tad ir cita runa par finanšu līdzekļu piešķiršanu. No malas, nu, apstrīdiet mani, bet no malas šāds izteikums izskatās, ka, nu, ja mums patiks, tad mēs dosim naudu, ja mums nepatiks, tad mēs nedosim naudu. Nu, šīs ir labs jautājums, ko tieši politiķi un lēmumu pieņēmēji saprot ar ieguvumiem no abu mediju apvienošanas. Tas ir tiešām ļoti būtisks jautājums, un mēs esam vairāk kārt uzsvēruši, un tas ir jau skanējis iepriekšējos daudzus gadus apvienošana kā tāda, ekonomiskos labumus lielus nedos. Tas nav iespējams tādā izpratnē, ka pēkšņi radīsies kāda liela ietaupījuma. Latvijas sabiedriskie mediji ir vieni no vismazāk finansētajiem Eiropā, un es teikšu ar ļoti labiem rādītājiem, ja mēs skatāmies, kāds ir rezultāts par ieguldījumu. Tas, ko mēs izdarām ar apvienošanu, ka mēs turpmākos mūsu ieguldījumus, kas ir vajadzīgi, ka tie gan tiek efektīvāk, racionālāk izmantot. Jo ir loģiski, ja tu ieliec vienā sistēmā, kas nu, attiecās uz kaut vai apsaimniekošanu un citām lietām, tad atdevi ir lielāka nekā, ja tiek ieguldīts divās sistēmās, kuras daudz ko dara vienu un to pašu. Ja es īsti nesaprotu, ko politiķi no mums sagaida no šiem ieguvumiem, jo šie ieguvumi ir tieši tādi. Un kas ir ieguvumi, un to parāda visi pētījumi, ieguvumi ir lielāki, ja lielāks ir valsts finansējums. Visi ebu dati rāda pilnīgi skaidri. Tajās valstīs, kur ir lielāks ieguldījums finansiāls, paskatīsimies uz mūsu pašu kaimiņu valstīm, Lietuvu, Igauniju. Tur arī rezultāti iet uz augšu. Un tieši tā tas ir. Un man ļoti negribētos, ka mēs iekļūstam tie aburtie aplī, ka mūs kaut kur liek kaut ko pierādīt, ko mēs īsti nevaram pierādīt. Un kamēr mēs neesam to pierādījuši, tikmēr naudas nav. Bet nu, mēs esam arī sākuši darbu finansēšanas modeļa mājas darba grupā, kur tieši ir galvenais uzstādījums parādīt, kam nauda ir nepieciešama, cik daudz un kāds ir solītais rezultāts, bet tas nav saistīts ar apvienošanas, gribētu uzsvērt. Tas ir jebkurā gadījumā apvienots, neapvienots. Tā ir vienkārši nu, tās likums, jo lielāks ir finansiālais ieguldījums no valsts puses, jo arī augstāki ir rezultāti. Nu, tas ir šķiet likumsakarīgi. Starp citu, 2 gadi SEPLP pašreizējā sastāvā vēl darbs. Ja? Nu, līdz 25. Gada augustam. Jā, sakiet, bet vai šobrīd varbūt ar visu šo te arī kādu vilcināšanos iespējams ar mediju apvienošanu vai kā? Vai tas nav tāda koķetēšana ar to, lai novilcinātu laiku un tad varbūt nākamā SEPLP padoma būtu ar iespējams kādam politiskam spēkam tikmākiem cilvēkiem? Nu, labs jautājums. Nu, man, protams, nav atbildes. Šobrīd es nevaru par to īsti spekulēt, bet nu, tādas iespējas vienmēr pastāv. Nu, es vienmēr teiktu, ka mēs esam šo padomu izveidojuši. Mēs vienmēr esam uzskatījuši, ka tas ir mūsu pienākums arī pabeigt šo reformu, gan attiecībā uz apvienošanu, gan finansēšanas modeli.
Mēs esam šobrīd izveidojuši, kā mēs to redzam, mēs arī to gribētu pabeigt. Manuprāt, tas nebūtu pareizi, ja tiešām tiktu novilcināts. Vienalga, kāds ir nākamais padomes sastāvs, bet tas uzreiz nozīmētu jau kaut kādu pārāvumu aizkavēšanos. Es vēlreiz uzsveru, neviena interesēs, un tā skaitā radio nav kavēties ar šo procesu. Mums vajag skaidrību, tad būs, nebūs, un tad attiecīgi darbojamies. Šajā brīdī savelkot tādus drusku galus mūsu sarunai, kas tad ir tas tuvākais solis, kas būtu jāspēr pašai SEPLP attiecīgi par to pašu finansējumu prasīšanu vai formulēšanu, ko es pieļauju no jums arī sagaida, ka mēs lasījām no otras puses arī no politiķiem, kuri varbūt gaida no jums nepierādāmo uz priekšu. Un viņiem, kas būtu noteikti jāliek. Nē, protams, ka tas nepierādās varbūt nedaudz pārspīlēt, viss ir izskaidrojams, teiksim tā. Ir kāda vēle. Man šķiet, ja godīgi, ka ļoti liela daļa vienkārši nav īsti iepazinušies ar to koncepciju. Un šī ieguvuma, manuprāt, un mērķi, un tas viss tur ir aprakstīts. Un var jau būt, ka vaina ir tajā, ka dokuments gal galā tika iesniegts jau pirms vairāk nekā gada. Bet turmākie soļi ir tādi, ka finansēšanas darba grupa turpinās, un tur mēs ļoti detalizēti ejam cauri visām finansējuma vajadzībām. Attiecībā uz apvienošanu mēs gaidām, kādi būs nākamie soļi visticamāk saimas komisijā, kā mēs iesim uz priekšu ar priekšlikumu izstrādi. Tas finansējuma modelis, kāds tas būs, tas joprojām nav skaidrs. Vai daļa no nodokļa kāda vai kas ir? Mūsu piedāvājums joprojām ir tas, ka nevis daļa no nodokļa, bet teiksim, tā nodokļu ieņēmumu daļa nosaka to, cik lielam ir jābūt budžetam. Mēs negribam veikt nodokļu reformu, pasargu Dievs. Mēs gribam Lietuvas modeli, kuri vienkārši noteikti paskatās, cik ir noteikti procenti no noteiktu nodokļu ieņēmumiem. Tad tas izrēķina, cik liels ir sabiedrisko mediju budžets. Tas ir liels izmaiņas. Protams, to mēs vienmēr esam apzinājušies, ka tas ir sarežģīts process, kas prasīs daudz laika.